Labrīt visiem! Tūlīt dodamies uz Tallinu uz Robija Viljama koncertu. Sākumā mēs aizbrauksim pakaļ Bruno un tad jau dosimies uz Tallinu. Mēs esam ieradušies! Igauņu alus, 4,7 grādi. Visi kā normāli cilvēki ir vērsti pret skatuvi, bet Bruno, protams, ir pret skatuvi. Perfekta diena. Tas ir savādāk, es esmu viņš kaut kā tāds personīgāks.